Latvijas augstākajā virsotnē Gaiziņā šobrīd tiek veikti kalna augstuma precizēšanas ģeodēziskie mērījumi. Darbu uzsākšanas iniciatora ir Gaiziņa īpašniece, Amerikas latvieta Inese Apele. Es gribēju zināt, vai zini tieši, kur šeit Gaiziņa virsotnē atrodas tas augstākais punkts. Vai tur, jeb tur, jeb tur. Un es vienmēr iedomājos, ja es zinātu, kur tas augstākais punkts ir, tad es uzliku kaut kādu plāksni virsū un iedomājoties bērni atnāk un stāv virsū un saka, te ir augstākais punkts visā Latvijā, es stāvu Latvijas virsotnē. Kā vēsta Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūra, mērījumu precizēšana ir arī viņu interesēs, jo aģentūras pārvaldījumā ir strūvis ģeodēziskais loks. Uz zemes atzīmēts ar ģeodēziskajiem punktiem, tas stiepjas no Norvēģijas ledus okeāna piekrastes līdz Donavas grīvai pie Melnās jūras, šķērstojot 10 valstu, tostarp Latvijas teritoriju. Latvijas teritorijā šādi punkti ir kopumā 16, un ir 11, no kuriem šeit uzmērījums veicis ir strūve, un 5 no tiem ir uzmērījis tenners. Zīmīgi, ka Latvija bija vienīgā valsts, kuras teritorijā 19. Gadsimta sākumā mērījumus veica abi izcilie ģeodēzisti. Triangulācijas ķēdes izveidē mērījumi veikt arī vēlākos gados, par ko liecina atrastie punkti. Jūs pieejasiet pie tā maketa klāt, tur ir attiecīgi redzams krustakmens, uz kura virsū ir 1904. Gada skaitlis. Nozīmē, ka šeit ir bijuši ģeodēziski, kuri attiecīgi šo vietu ir nosapinājusi un kad redzams, ka tas ir triangulācijas palicis. Interesanti, ka atrastā zīme gadiem atradusies zem padomju laikā celtā 2012. Gadā demontētā Gaiziņa skatu torņa. Atrokot zīmi, tagad tiek precizēts, vai saulaik atzīmētais augstākais punkts atbilst mērījumiem arī šobrīd, un vai Gaiziņam noteiktais 311,6 metru augstums paliks nemainīgs. Ja gadījumā izrādīsies, ka kalns ir augstāks vai zemāks, ko tas ietekmēs? Nu, tas būtībā lielā mērogā neietekmē īpaši neko, tas ir tikai tāds kā kartogrāfiskam materiālam tāda kā precizējoša informācija, jo ja mēs tā skatāmies, tad mēs varam mierīgi teikt, ka mums ir tā kā 312 metri un līdz metram mēs tā kā var teikt runāt. Nu, mēs nebūsim augstāk par monumentu jebkurā gadījumā. Kā uzsver ģeodēzisti, šī nav pārmērīšana, vien datu precizēšana, vadoties pēc jaunās augstuma sistēmas, uz kuru Latvija pārgāja 2014. Gada nogalē. Mēs esam piesaistīti pie Amsterdamas pāļa. Agrāk mēs bijām piesaistīti pie Kronštats. Un mūsu Latvijā bija augstuma sistēma BAS 77, tas ir Baltijas augstuma sistēma 1907. Gada. Šobrīd mums ir Latvijas augstuma sistēma ar epohu 2000. Gada. Tas izmērs būs precīzs. Tas pirmais bija no caru laikiem, vai ne? Un šitas ir Eiropas kaut kā, nu, pēc Eiropas noteikumiem. Gaiziņkalnā gūtie rādītāji tiks apstrādāti Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūrā. Šobrīd plānots, ka mērījuma rezultāti varētu būt zināmi uz valsts svētkiem.